Vikingloto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 27. Otrais skaitlis – 29. Trešais skaitlis – 16. Ceturtais skaitlis – 37. Piektais skaitlis – 24. Un sestais skaitlis – 23. Viking skaitlis šovakar ir 6. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 16, 23, 24, 27, 29, 37 un Viking skaitlis – 6. Uz tikšanos nākamajā izlozē!